Labrīt, rīts ir vējains un jāteic, ka arī valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra saglabājas 10-15 grādu robežās, bet Kurzemē, kur aizvadītajā naktī mākoņi ir bijis vairāk un arī šis rīts ir mākoņains, ir siltāk līdz pat 18-20 grādiem. Savukārt dažviet Vidzemes augstienē gaisa atdzisis šorīt līdz 7-10 grādiem. Saulēnāka diena ir gaidām šodien valsts austrumos, savukārt Kurzemē visas dienas laikā mākoņi būs daudz un ir gaidāms lietus. Lietus brīžiem līs arī ilgstoši un šī lietus zona no Kurzemes dienas gaitā virzīsies arī uz valsts centrālo daļu. Tā kā mākoņu būs daudz un ir gaidāms lietus, Kurzemē diena būs vēsāka, tikai 17-19 grādi, bet valsts austrumos, kur vēl dienas laikā uzspīdēs saule, gaisa paspēs iesilt līdz 23-25 grādiem. Valdošais būs mērens līdz brīžiem brāzmains dienvidu austrumu vējš. Rīgā arī šobrīd brāzmains dienvidu austrumu vējš. Pilsētas centrā gaisa temperatūra sasniegusi 17-18 grādus. Dienā tā paaugstināsies līdz 20-21 grādam. Un Rīgā dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule vēlā vakarpusē ir gaidāms lietus.